Atgriežamies sporta studijā, tiešraidē un runāsim šeit par pludmales volejbolu. Es domāju, ka daudzi šobrīd sagaida, ka studijā būs intervija ar Mārtiņu Pļaviņu un Edgaru Toģu, bet tad, kad jūs tā ieskatīsieties uzmanīgāk, jums viss būs skaidrs, kāpēc šodien viešņas ir citas. Mārtiņ, Edgar, lai jums sveicu Čekijā, paldies, ka atbraucu. Prieks redzēt tik daļas dāmas sporta studijā jaunā gada pirmajā raidījumā Tīna Graudiņa, Anastāsija Kravčenoka. Labvakar, meitenes, jūs arī esat atgriezušās no Hāgas. Labvakar, jā. Janvāra sākums, pludmales volejbols, galīgi nelīmējas kopā. Ziemas jakās devāties uz sacensībām. Jā, un tad, kad sūtījām bildes atpakaļ uz mājām, tad tik neparasti bija, ka mēs tā kā esam visi saģērbušies, tā kā bija dīvaini mazliet, bet bija ļoti jauki tā kā atkal sajust to sacensību garšu, un pēc šī turnīra es tiešām jau nevaru sagaidīt, kad būs vasara, jo tik ļoti gribas spēlēt, tā kā šis bija tāds, labs tāds sajust garšu. Bet sniegs bija tur? Nē, nebija, bet bija ļoti augsti, stiprs vējš, ja vajadzētu spēlēt ārā, būtu ļoti grūti. Jūs esat lielā mērā arī šeit ciemos tādēļ, ka jums ir ļoti interesanta sezona priekšā, no kuras, es domāju, jūs paši nezināt, ko sagaidīt, vai ne? Jo dzīves ir apmetušas tik būtisku kūleni vienu. Es domāju, Tīna ir galvenā vainieta šobrīd ar savām studijām Amerikā, bet ir tiešām daudz runājumā un daudz pārbaudāmā sezonas gaitā. Kā jūs tagad jūtaties tā, nu, atšķirtība, kā ir nospēlējusi? Es īsti nejūtu tādu kādu, kaut kādas problēmas, kas būtu dēļ tā, ka mēs neesam tik daudz laiku kopā pavadījuši. Bet mēs visu decembri trenējamies šeit Rīgā iekštelpās, nu kā visu no 14. Datuma. Tā kā mēs dabūjam to tā iespēlēties kopā un sajust, kā tas bija. Un uz laukuma sacensībās arī mēs īsti, nu man bija tāda pati sajūta kā vasarā, it kā mēs nebūtu vispār bijuši. Bet pirms tu pieņēmi šo lēmumu braukt studēt uz ASV un spēlēt tur, jums savā starpā arī bija tādas garas nopietnas pārunas zem četrām acīm vai ir kāda treneri vēl tā, ko daram tālāk? Jā, protams, tas ir tāpēc, ka mēs gribam vai negribam, esam kaut kādā veidā saistītas šajā, nu vismaz šajā dzīves posmā un tas ļoti ietekmē ne tikai mani, visi mani lēmumi. Un jā, nu es zinu, ka es nav īpaši priecīga, bet nav jau arī... Tu noteikti tā nesmaidīgā tagad, ne? Bija dosmīgi. Nē, nu, protams, tas bija Tīnas lēmums, es nevaru viņai pateikt, nu nē, tu nebrauksi. Es viņu atbalstu, protams, es gribu, lai viņa atgriežas šeit un trenējas kopā ar mani, es ļoti to gribu, bet, nu, tā ir tā viņa dzīve. No, vēl viens variants, tevi aizlūnāt arī uz ASV. Negribu vai ne? Nē, kaut kā man negribas. Pēc? Lielā iespēja zemi tik. Jā, bet es jau mācos šeit. Augstākā izglītība man būs. Labs treneris man šeit ir. Visas iespējas, kur trenēties man arī, man tikai Tīnas pietrūkst. Tu esi tā arī droši izmest no laivas, jo tu esi tagad vairāk Rīgā nekā dzimtajā Daugavpilī. Ja? Arī jā. Tādā ziņā arī droši emocionāli. Partneri ir kaut kur vispār okeānu viņā pusē vai abām jauna dzīve? Jā, tā sanāk. Bet jūs saskaņojat kaut kādā veidā treniņu grafikas caur Skype vai nezinu kaut kādas lietas? Nu, mēs paši, mums tā kā tagad sanāk atsevišķi tīri tajā fiziskā ziņā trenēties. Man ir savi treneri Amerikā, viņiem ir visādas programmas tur izplānotas un viņiem tā sistēma ir ļoti augstā līmenī. Un Nasti trenējas pēc mūsu trenera plāna un Genādijam... Viņš akceptē to, ko es esmu satrenējusi Amerikā pagaidām, tā kā... Bet viņš arī interesējas? Jā. Tā Tīna atveda pierakstus vai nokopē? Nu, jā, tā kā tagad, kad es atbraucu atpakaļ, bija tāds pirmais tests, apmēram, kā es esmu mainījusies un... Nu, nekādas sūdzības. Ar ko tā ikdiena atšķirās varbūt no treniņiem Latvijā? Tur, un, protams, tas, ka ir jāmācās katru dienu jāiet uz skolu. Un jā, bet ir tāds interesants fakts, ka lai arī viņiem ir tas likums, ka nedrīkst būt profesionāls sportists, lai studētu un Amerikā, tomēr es nekad neesmu jutusies tik profesionāli kā tieši tur, jo mums katru dienu 4 stundas ir rezervētas treniņiem, kur ir strādā neskaitām daudz cilvēku ar mūsu komandu, un tās studijas ir pakārtotas treniņiem. Kuras ir diezgan grūtas, ir kārtīgi ir jāmācās arī. Ko tu studē? Es studēju politiku, bet viņiem ir tā sistēma, ka var mainīt studiju, ko es studēju arī vēlāk. Tā kā vēl redzēs. Varbūt. Tas tā tieši politikā, ja, kad saproti pēc pāris gadiem, ka varbūt nav īstais valsts. Jā, cik es, Latvijā ir tā politiskā
aura ir nav tā vislabēlīgākā, tā kā redzēš, vai es tiešām gribu saistīt manu dzīvi ar to pēc. Dzīve ir gara un ir arī dzīve pēc sporta, labi, par to ne šoreiz. Vai divas politiķas top šeit? Es būšu sporta skolotāja. Jā. Un mācies Daugavpils universitāti. Jā, mācās Daugavpils universitāti, un tā kā es esmu šeit Rīgā. Paldies maniem pasniedzējiem, ka viņi iet man pretī un palīdz, jā. Tā, tagad, labi, jūs nospēlēsiet vēl vienu turnīru kopā, pēc jā. Tam Tīna dodās uz Kaliforniju, jā. Anastasija uz Ēģipti. Jā, uz Ēģipti. Man ir tikai biļete turp 18. Janvārī, kad es atgriezīšos atpakaļ uz Latviju, es nezinu. Tā kā... ja labi, tā paisās, tas ir uzmāk vairāk. Nu kā, mums jau Ēģiptē tur ir pagaiži, kad mēs arī bijām treniņu nometnēs, tur ir 3 treniņu dienā. Genādijs mūs visu laiku tur trenē, audzina, un viss notiek. Rūpējas, jā, taisa brokas, taisa zupiņas. Amerikā tā nav, es domāju, tik labi brokas. Tur jau viss ir sagatavots, ka atnāku, ne? Jā. Attais tik ledusskapu. Tā ir, jā. Bet salīdzinot, es nezinu, nu, Genādijam varbūt nepatiks, ka klausīsies tagad šo, bet Amerikas treners un vienalga kurš var viens konkrēts un Genādijam. Kā treners? Salīdzināt, jā. Nevar salīdzināt. Nu, mūsu treners ir tiešām tik unikāls treners un Amerikā tieši mana treneri, viņa varbūt bišķi pielīdzināma tā kā trenēja Aigars Birzulis. Tādi treniņi vairāk bija ir un par cik mēs esam diezgan daudz meitenes, tad ir arī trenera asistents. Un tā pieeja ir ļoti individuāla, bet tajā pašā laikā viņi ļoti mēģina uzsvērt to komandas garu. Jā, un tāpēc es tur neesmu kā Estīni Graudiņa spēlētājs, es esmu USC plunos volejbola pārstāve. Lojaltāte augstskolē ļoti liela. Ļoti augsta. Bet parādīsim vienu foto, kas arī droši vien iemieso to komandas video. Garu un vispār video. Jūsu jā, video, kas iemieso vispār to Amerikas, man liekas, domāšanas veidu, cik ļoti gan studenti, gan profesionāļi tiek iesaistīti sociālajās lietās. Ak, Dievs! Kas tas ir? Tās mēs, kas tas ir. Jā, bet tā ir daudz šādu pasākumu, kas veido šo komandas garu. Un jūs, protams, kas ugunsdzēsējs, ko nozīmē Amerikā, tā zināt. Jā, šī meitene tik jau bija slavākā. Jā, nē, šis bija viens no tādiem ratajiem lielākiem pasākumiem, bet mūsu komanda ir ļoti, ļoti stipra, jo salīdzinoši ar citiem sporta veidiem, teiksim, zāles volejbola meitenes. Viņam tur, nu, tāda viss kaut kādas drāmas tur notiek savā starpā, bet mūsu komanda ir ļoti draudzīga, un mēs esam draudzenes arī ārpus laukumiem, kas ir, nu, kas ir diezgan neparasti salīdzinoši ar citiem sporta veidiem tur. Tā kā man ļoti, ļoti patīk visi tie cilvēki, ar kuriem es esmu nonākusi kopā. Es tie spīdzi Daugavpilī uz ugunsdzēsības nodaļu. Man tētis strādā. Viņš ir ugunsdzēsēs. Tad tu mani pamācīt Tīnu, kā pareizi jāsakīt. Tu esi nodaļ braukus arī tajā mašīnā. Nē. Tēti. Bet jums, jā, redz, ko Tīna pat jau pieminēja tās drāmas, ja komandas iekšienē, nu, kas mēdz būt visi, jebkurā komandā, jums tas laikam atkrīt, ka jūs tas atšķirtības periods, jūs nepaspējat vienu otrai uz nervu sakrist, vai arī nebija tā problēma, kad jūs ilgstošāk bijāt kopā? Mēs citus gadus ļoti daudz laiku pavadījām kopā, un man šeit mēs vienkārši neesam tādi cilvēki, kuriem jā. Būtu problēmas savā starpā. Pieminēja komandu. Zāles komandu, volejbola komandu, pludmales volejbola komandu. Var salīdzināt arī, ko nozīmē komanda tur un komanda šeit. Tur jūs esat vairākas meitenes. Ir konkrēts pārinietis tev arī tur, vai jūs mainaties? Mēs pagaidām mainamies. Protams, ir tās labākās spēlētājs, starp kurām es arī paldies Dievam tur esmu. Bet ar ko tieši man saliks kopā, es īsti nezinu. Bet cik jūs esat? Nu, mēs esam 14 meitenes komandā. Jā. Un uz sacensībām brauks 10 labākās. Ka vēl jāiztur. Bet tajā rangā, kā tu jūties, es sapratu, ka tu esi tajā augšiņā. Jā, ir, jā, apmēram, tā varētu teikt. Ka te jūs abas tagad spēlētu Amerikā, tajās sacensībās. Nebūtu variantu viņām? Es domāju, ka nē. Tāpēc, ka... Kam nebūtu variantu? Viņām nebūtu. Nē, nopietni, jā.
Bet tiešām tas līmenis ir tā tiks. Nē, viņš nav zems. Ir vesela saruna par to, kā Amerikā viņi spēlē. Viņiem ir tas cits stils un bumba arī ir savādāk. Līdz ar to viņa kaut kā citādāk lido. Un, mums ir nešķi arī vienkārši ir visas tās mūsu izspēles jau iekšā. Mēs varbūt esam jau tāds vairāk profesionāli sportistas. Un viņas tur vienkārši mācās universitāti un paralēlu sporto labā līmenī. Bet mēs jau tēmējam uz to augsto sasniegumu sportu. Jā. Piedod, bet atkal jautājums Tīnai, jo tu pieminēji to tēmu, jo, nu, vai dalība, piemēram, šajā turnīrā nav profesionālais sports? Vai tas vispār atļauts ir studentē? Jā, tātad, lai visiem skatītājiem būtu skaidrs, es drīkstu Amerikā spēlēt pludmales volejbolu un saņemt stipendiju, ja es esmu amatieris. Amatieris skaitās cilvēks, kurš nepelna naudu ar sportu. Līdz ar to, jebkurās sacensībās, kurās es nopelnu vairāk, kā es esmu iztērējis lidmašīnas biļetēs, viesnīcās. To es atdodu. Tas paliek organizatoriem, diemžēl. Jā, tas ir tas faktors galvenais. Es arī nedrīkstu reklamēt un... sponsors. Bet tas ir kaut kā valsts atbalsts, kas olimpiskā vienība. Tas tad... es drīkst saņemt. Bet jums tas katrai sava lieta. Tad spēlēt uz nāsti, tas neattiecās. Nē. Spēlējot turnīrā un iegūstot tur naudas kaut kādu balvu. Labi, šī garā sezona vai nebiedē, ka janvārī sākās un kad viņi vispār beigsies, kā jūs plānojat to spēku sadalīt? Nē, nu principā nē, tagad mums ir divas sacensības. Sanāca pirms tam treniņu nometne šeit Rīgā un tagad jau Tīna brauks projām, man būs treniņu nometne Ēģiptē un principā Maijā mums atkal būs sacensības un tā tur pa vasaru mēs iesim. No maija sāksim un augustā kaut kur beigsim sezonu. Latvijas posmos redzēsim jūs? Vai vēl nav skaidrs kalendārs? Redzēsim. Būsim. Uz pušiem skatoties, nu jūs klātienē redzējāt, cik tās spēles, kur bija, tā, ir kaut kāda ķīmība? Jā, nu, jūs jā. Kā viņi spēlē? Mēs vispār esam tik priecīgas par Mārtiņu un Edgaru, jā. Un vispār... Kāpēc? Tāpēc, ka jūs redzējāt, kā viņi mocījās pirms tam ar spēlēm un strīdiem savā starpā? Vai? Nē, vienkārši mēs jau tik daudz pavadījām viņa kompāniju laiku, un Mārtiņš mums ļoti palīdzēja arī iesildīja pirms spēlēm, iedo kaut kādu padomu, un tas arī mums bija tik patīkami. Un vispār fakts, ka mums ar Mārtiņu bija spēle vienā un tajā pašā laikā, un viņš vēl atnāk uz mūsu laukumu mums paservēt, lai mēs labāk iesildītos. Mēs viņam sakam, Mārtiņ, ej uz savu laukumu, tev ir jāspēlē. Man 5 minūtes ir brīvs, un tad viņš mums paservē. Tāpēc arī uzvarēt beigās, vai ne? Būtu deviem atdodas. Tā, jūs jūtaties iekāpuši pieaugušo sportā tajā volejbolā? Jā. Un gribētu vēl vairāk, kā ar katru reizi braukt, nu, no sākuma no kvalifikācijām iet iekšā un spēlēt pamatā visu laiku. Bet kas ir arī tas, ko jūs gribētu sasniegt? Cik reāli ir tur par medaļām cīnīties pasaules kausa posmā? Četru zvaigzni. Īstenībā, man pagājušajā sezonā tas likās tā diezgan nesasniedzami, jo mēs netikām pat pamatturnīros iekšā. Bet ar šo turnīru un vispār ar mūsu to spēli, ko es sajūtis, ko mēs varam izdarīt, tas nav tik nesasniedzami, tāpēc, ka sieviešu volejbols tomēr ir bišķiņ neprognozējamāks un tās komandas ir līdzīgākas. Jaunām meitenēm uzvarēt top pirmo komandu, tas nav tik neiespējami kā vīriešiem, teiksim. Līdz ar to, jā. Tur katra komanda var uzvarēt katru. Mēs atbraucām, mēs par to pārliecinājāmies, ka tur labākās brazilietes zaudēja kaut kam. Un, jā, mums viss ir priekšā. Mēs redzam Eiropas čempionāta skaistos kadrus, vai šis turnīrs arī deva savā ziņā kaut kādu pārliecību. Jo, nu, tu intervijā teici, ka jā, klusībā cerēja, ka piektā vieta varētu būt tas rezultāts, bet beigās arī bija. Nē, protams, mēs atbraucām, jau tikām pamatā, tas jau bija tā, ka mēs varam vēl zaudēt, nu, tā kā bija ļoti tuva spēle ar Nīderlandi, un mēs reāli varējām viņus uzvarēt, mums bija iespējas, un mēs sapratām, ka, nu, mēs varam to darīt un varam spēlēt labā līmenī, vienkārši vēl vairāk jāstrādā. Anastasijas hobi – viesmīlība, kūku cepšana, ceļošana. Cik daudz no šiem trim tu vari atļauties? Droši vien tas pēdējais varbūt automātiski sanāk, vai ne? Jā, ceļošana sanāk automātiski, kūku cepšana sanāk ļoti Es tavas kūkas vēl neesmu nogašojis. Es pagājušajā gadu cepu. Es cepu lieldienās. Es neesmu nogašojis. Pareizi. Lieldienās bija. Tā kā sanāk, jā. Tagad nesen bija jaunais gads, arī gauda sanāca uzklāt. Tā kā... Nē, man patīk. Latvijas dāma, otrais duets.
Varat nosaukt uzreiz tā, kurš ir Latvijas dāmu otrais spēcīgākais. Jā, es mēs zinām, ka mainās arī. Ja? Bet tiekārši, ne, mēs runājam par to, ka vai jums varētu būt arī tādas meitenes, kas laik arī brauc un... Spārīgs konkurents iekšņā. Nu, vispār tas būtu ļoti perfekti, tā būtu, tāpēc, ka, ja skatās tādā ilgtermiņa nākotnē, tad viens no veidiem, kā var kvalificēties uz olimpiskajām spēlēm, ir caur kontinentālo kausa. Un šajā Izlase. Kausā Jā. Ir jābūt divām komandām no valsts, kas pārstāv un iet uz augšu. Līdz ar to ir vai, nu, tas ir ļoti svarīgi, lai Latvijai būtu pēc iespējas lielāka konkurence pludmales volejbolā. Nu, ko pēc diviem gadiem vasaras beigās? Nu labi, okay. Labi, man ir vēl viens jautājums. Tātad, tu pieminēji izlases Tīnai. Ir, ja tev kāds teiks, Tīna, Amerikas izlase arī forša spēle. Nu, nē, nav forša. Tev teorētiski tāda iespēja pastāv, cik es saprotu? Nu, jā, man ir tā Amerikas pasa, bet tas tikai tāpēc, ka tētis man kādreiz tur ir dzīvojis, un es absolūti nekādu piederības sajūtu nesajūtu. Man visa mana identitāte saistās ar Latviju. Bet jau kārtīgi un, koferi noliek? Nu, nē, tāpēc, ka... Nu, man... Es nezinu, tas nav tas... Es nestātu piepildīt sevi līdz tam maksimumam un pārstāvot citu valstu. Un tīri no tādas praktiskās ziņas, lai mainītu savu to valstu, kuru es pārstāvu sacensībās, es nedrīkstētu divus gadus spēlēt vispār turnīros. Tā kā tas absolūti atkrīt. Un aizsi tur būtu diezgan grūti dabūt uz turnīru. Jā, jā, kā, galīgi. Labi, sapratām. Meitenes, lai jums veicās, lai pēc šīs 17. Vietas jaunedēļ? Jā. Ko jau novēlēt jums? Trešdien jau dodās uz Čehiju, meitenes. Jā. Vienu pakāpīt augstāk? Jā. Tur vispār bija tikai 16 komandas pamatā. Tā kā, tā kā jābūt. Mēs turam īkšķi par jums. Paldies. Paldies, lai veiksmīgs 2018. Mm. Bet mēs turpinām.